Ar plašām debatēm visas dienas garumā Saeima šodien konceptuāli atbalstīja šā gada valsts budžeta projektu un to pavadošos likumu grozījumus. Saeimas sēde ir beigusies pirms neilga brīža un plašāk stāsta Madara Līcīte. Šā gada valsts budžets nav ideāls, bet ir līdzsvarots ņemot vērā sabiedrības intereses. Tā sagatavoto budžeta projektu deputātiem priekšā stādīja premjers Krišjānis Kariņš. Visvairāk budžeta līdzekļu atvēlētu drošībai un aizsardzībai, veselības aprūpei, izglītībai, zinātnei un pētniecībai. Iedomājamies kuģi ar sūci, nu vispirms ir jāiztais sūci, tad jau var sākt runāt par to, ka var kaut kur mērķtiecīgi kuģot. Pilnīgi pretējās domās par budžetu projektu ir opozīcija, uzsverot, ka šā gada budžets stagnē, tajā nav pildīti solījumi un nav paredzēta neviena reforma. Mēs redzam to, ka šis budžets būs stagnācijas budžets. Igaunija un Lietuvas valdības atļaujas tērēt vairāk. Paies 4 gadi, mēs būsim vēl tālāk atpalikuši no Igaunijas un Lietuvas. Patiesībā šādi budžeti saslēdz nākamās paaudzes vēl draudīgākās važās. Par kādu drošību mēs uz dotu momentu runājam? Droši vien par jūsu drošību. Jo pārējie cilvēki uz dotu momentu diez vai gribēs palikt valstī ar tādiem nodokļiem. Debatēs par budžetu izteicās arī koalīcijas veidojošo spēku pārstāvi, atzīstot, ka tas nav ideāls. Budžeta projekts, es teiktu, var labāk. Un kā es to domāju? Es to domāju, ka it viss, ko mēs ik katrs patiesībā dzīves laikā darām, mēs varam izdarīt labāk. Deputāts Ingmārs Līdak opozīcijas kritikai atbildēja ar Raiņa Dzejoli. Bagāts viņš, bet mīkstu sirdi. Dzird par grūdienīšu raudām. Tūdaļ kabatā baž roku, izvelk savu nēsdodziņu. Iespēja debatēt par nākamā gada budžetu šodien izmantoja gandrīz puses Saeimas deputātu. Budžetu Saeimā paredzēts pieņemt līdz 8. martam, bet tas sāksies spēkā 1. aprīlī. Madara Līcīte, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.